Aizvien populārāka kļūst tirgošanās internetā, un aizvien populārāki kļūst arī ieraksti par krāpnieciskiem gadījumiem. Dažkārt tirgotājs pēc naudas saņemšanas pazūd un uz viņām vairāk neatbild. Citreiz tā vienkārši ir nepieklājīga un rupja attieksme komunikācijas laikā. Tomēr visbiežāk iegādātā prece gan ir saņemta, tomēr tā izrādās bojāta un nepavisam neatbilst solītajam. Tur šāds puskažoks, kuru vēlējos iegādāties priekš fotosesijas, nopirku. Aprakstā bija rakstīts, ka lietots, bet bez trūkumiem defektu nav. Viss ļoti skaists, kā vienmēr rakstīts, ļoti skaists un tāds superīgs, pērts nost un tā tālāk. Izpakojot savu pirkumu, biju pārsteigta pirmkārt, ka bija nepatīkama smaka. Varētu būt tāda kā naftalīna, kā pelējuma. Nācās sazināties ar sievieti un teikt, ka es neesmu īsti apmierināta. Varbūt piedāvās apmainīt atpakaļ vai pusi atskaitīs naudas, jo summa bija nedaudz zem 100 eiro. Pazvanīju. Ļoti laipnā balsī viņa atbildēja, kad, dārgā meitenī, tu taču zini, ka tā prece ir lietota. Jā, es zinu. Lietots ir lietots un normāli, un tur nav nekas ļoti slikti, un viss ir kārtībā, un visas naudu nepieņemu, sūtījumu atpakaļ nepieņemšu. Es nopirkusi, piemēram, bērnam 22. Izmēra zābaciņus, un viņa ir 24. Izmēra. Un tie centimetri, protams, atšķirās, bet tajā pašā laikā tā arī ir, es domāju, arī vienā ziņā mana atbildība. Jo es to preci neredzu, un tas kaķis maisā kaut kādā ziņā pastāv. Ir jāsaprot, ka patērētāja tiesības Eiropā un pasaulē saprot, ja uzņēmums pārdod patērētājiem, ja šis saucamais business to consumer, tās nav patērētāja tiesības. Tās ir divu fizisku personu sārstarpējās, tātad šīs te attiecības, ja rodas problēmas, to risina policija. Lai arī sūdzībās visbiežākā vainīgais tiek minēts tieši pārdevējs, nereti ir gadījumi, kad negodprātīga attieksme bijusi tieši no pircēja. Nesen sakārtojot bērnu skapjus, sapratu, ka ir ļoti daudz mazu drēbīšu un nolēmu vienkārši atdot, ievietoju Facebookā, protams, ja atdot, tad piesakās ļoti ātri cilvēki. Jautājums bija, varbūt es tomēr varu aizvest klāt no manas dzīvesvietas, tas būtu apmēram 60 km. Uz tekstu, ka diemžēl nevarēšu, tiku nosaukta par iedomīgu kazu un beigās pat nobloķēta. Pircējs īpaši saka, ka viņš rezervēs, ka viņš neatnāk pakaļ. Neatsaucās patiesībā. Viņš rezervēt vai var lūdzu. Un tad, kad tev lūdzu, tad vienmēr gribas būt tam pretim nākošajam, kurš nav jau grūti tur vienu dienu nedēļu, bet tad tu visu apstādini. Tu apstādini pārējiem meitenēm, kas prasa, jo tu esi apsolījis rezervēt. Pirms darījuma veikšanas ieteicams iepazīties ar otras puses profila informāciju, tādējādi mazinot risku. Portālā Facebook izveidots krāpnieku saraksts, bet citās tirgošanās platformās dot iespēju atstāt atsauksmi un vērtēt darījumus. Es ļoti vērtēju, kā izskatās tā fotogrāfija, kas ir fonā, vai nav tā, ka tur ir kaut kāds angārs, es nezinu, vai kaut kāds šķūnis, labi, es pārspīlēju varbūt, bet tomēr novērtēju, cik tur tā telpa apkārt sakopta, kādas ir pārējās drēbes, jo tur es redzēšu, būs ļoti nekvalitatīvas nonēsātas drēbes, bet par šo drēbu teiks, ka tā ir tā kā jauna, diezin vai es pirkšu. Jāpiebilst, ka daļa gadījumu, kad saņemtās preces stāvoklis atšķiras no gaidītā, varot arī nebūt apzināta krāpšana. Vien cilvēku atšķirīgs skatījums uz lietām. Piemēram, apģērbu viņš nesājas ilgi, bet viņam liekas, ka maz lietota, un citam varbūt tā prece ir lietota, varbūt apģērbs piemēram uz pāris reizes, un viņam jau liekas, ka tā prece ir nolietota. Tas ir no tās dzīves pieredzes, no tādu ekonomiskās situācijas, tieši cilvēku, tas viss, protams, tas ir arī no individuālajām, gan iedzimtajām, gan dzīves laikmetam, šīm iezīmēm. Kā RTV ziņām atgādina psiholoģi, būtiskākā ir spēja adekvāti komunicēt, pamatot savus viedokļus, uzdot jautājumus, taču, ja tas neizdodas, vienmēr esot iespēja doties uz veikalu. Savukārt uzrunātās andelētājas lūdz, pēc darījuma jāatstāja atsauksme vai komentārs, lai brīdinātu citus. Tāpat būtiski arī uzsvērt labo pieredzi, kas tomēr esot vairākumā gadījumu. Savukārt, ja piedzīvot lielu zaudējumu, jāraksta iesniegums valsts policijai, bet galvenais – vienmēr jābūt godīgiem citam pret citu, jo tieši tāds esot andelēšanās pamatprincips. Ramona Dzariņa, Elvis Cāzars, RTV.